Re, viss ēters ir te! Plašsaziņas un reklāmas organizācijas Ceļtrauksmi par neizbēgamo nozares krahu un aicina valdību nekavējoties rīkoties mediju sistēmas glābšanai. Latvijas reklāmas asociācija un preses izdevēju un raidorganizāciju asociācija norāda, ka reaģējot uz koronavīrusa izplatību un valsts izsludināto ārkārtas situāciju, Latvijas reklāmas nozare īsā laikā ir saņēmusi nopietnu triecienu. To tiešā veidā izjūt arī mediji, jo kopš pagājušās ceturtdienas vakara, kad valstī tika izsludināta ārkārtas situācija, turpinās lavīnveida reklāmas kampaņu atcelšana un ievērojami samazinās ieņēmumi no reklāmām. Tāpēc asociācijas aicina valdību un pašvaldības atbalstīt vietējos medijus vienlaikus solot izstrādāt priekšlikumus mediju un reklāmas jomas glābšanai. Tas ietvartu gan nodokļu atvieglojumus, gan dažādu reklāmas aizliegumu pārskatīšanu.